Vai bija? Tu esi gatavi? Mēs pirmo reizi, es nezinu, pusgadu laikā, kad pēdējo reizi bija skriet pirms dzemdībām kādu pusgadu. Jā! Nē, pirms dzemdībām vismaz 9 mēnešu. Nē, es skrēju, kad es biju stāvot. Ah, jā. Anyway. Gustiņš kopš basketbola karjeras beigām nav bijis vienkārši skriet ārā un beidzot ir tas laiks pienācis. Zinu, ka vasara beigusies un... Bet kaut kā tas impulss ir tagad tikai izveidojies. Tā, nu mēs te cīnamies. 5 mēneši. Negulētas naktis. Bet jāizskat labi, vai ne? Ir jūtams, jā? Jā. Jā, bet man pēdi jūtās pa diezgan ok, par ko es esmu diezgan priecīgs. Mēs gan neskaidām rekordu ātrumā, bet ir baigi forši tomēr atkal šito darīt. Nu, kā jūties? Tā kā, kad es skrēju pusmaratonu pēdējos 5 kilometrus, ka tu vairs nevari. Un mēs sākām skriet, un es jau tā jūtos pēc pirmajiem 100 metriem. Man kājas pēc šitādu mazu skrējienu jūtās tikai es nezinu pēc kā, bet labi, ka mēs pirmo reizi šogad to izdarījām. Jā. Pēdiena, hospitāla svētki, mēs sežam mājās un klausamies žārē gaļē. Hospitāļu ielu svētku atklāšana. Tikai bez alkoholiskajiem dzēriem. Rimī lazāņas taste test, bet nu, kā senais latviešu ticējums pariģo. Visa lazāņa ir laba lazāņa. Šodien bija super liels slinkums kaut ko vispār taisīt test, bet es nopirkām gatavu lazāņu. Man ir tagad jānotestē. Es neteiktu, ka garšo pēc lazāņas vispār. Un tad izrādījās, ka viņš tepat stāv koncertā un tagad laikās. Gustav! Gustav! Esi interesanta. Šis ir labs saturs. Jā. Labrītiņ, no rītiņ, Mārtiņ, rītiņ. Mums viens dusmīgs aizmugurē brauc līdzi. Tev jāgriežās būs vēl nē, bet tad kaut kas lejā jābrauc. Mēs ir 10 no rīta, mēs braucam Rīga plāzi. Kā mēs braucam? Lookingā? Lookingā? Jā. Ne shoppingā, bet lookingā mēs braucam. Neko, vispār mums nav nekāds mērķis, vispār vairs nekārši. Mums vienkārši man atcēlās viena štēlīte, kas īstībā, es esmu bišķiņ saltīju par to, bet neslīgsim detaļās. Un mēs vienkārši mums visu dienu brīvi tagad. Jā, mēs vienkārši bijām blakus arī. Jā. Tāpēc mēs vienkārši piebrauksim ne, bet iebrauksim Rīgā plāti. Kamēr maziņš čuči, mēs maziņiem meklējam, skatāmies drēbītes. Man liekas, ka baibas mīļākā nodarbi. Nedrīkst to teikt. Parādi, ko tu esi noskatījusi. Uzīt. Parādi leggings. Bebīte, zeķi.
Jā, un vakar bija hospitāli jau svēki, kur mums bija pirmais, var teikt, pirmais mītums, vai ne? Jā. Nu, tāds organizētais kaut kāds mītums. Un neviens neieradās. Paldies visiem, kas ieradās. Bet jā, paldies, protams, tiem, paldies tiem, kas ieradās. Un, oj, man liekas, nevar redzēt neko. Un jā, droši vien mēs vairāk mītus taisīsim. Tā kā cilvēki skatās mūs tādi, kas uz mītapiem vienkārši nedodās, vai ne? Jā. Bet jā. Tas jau neko, ne, nu, jā, vienkārši mēs pārliecinājāmies, ka tas nav priekš mums. Jā, tā kā un, jā, kurš no jums vakar bija hospitāļa ielas svētkos un kā jums patika? Kā tev patika? Es biju hospitāļa ielas svētkos un man īstenībā es biju pārsteigts, cik bija forši. Bija viss kaut kas, bija mūzika patiesībā diezgan okei. Okay. Jā, bija redzīgi. Man patīk Riga reggae, bija diezgan jaudīgi, mēs esam atjelti dejojām. Un uz Labčēnu, ka mēs nepalikām. Jā, mums bija bad times, tā kā mums dzējies mājiņās. Bet mēs uzēdām piciņu, iedzērām aliņu. Jā, bija forši, ka bija tā pica. Jā, un tavs garšīgos mafīnas uzēdām, tā kā bija big bag forši. Nu jā, vakar sakrat čurnaudien, es tētim biju uzcepusi garšīgas mafīnas. Labākā meita pasaulē. Yes! Tu esi labākā meita un mamma pasaulē. Jā. Jā. Kad es ņēmām bija forša arī tēva diena vakar un prieks būt tēva. Pirmo reizi tēva dienā. Pirmo reizi galvenais. Jā. Jā. Paldies, ka skatījāties šo burvīgo vlogu. Jā, mums nezinu, ir viens jautājums. Kas bija jūsu mīļākais priekšmets skolā? Un kāpēc? Un kāds tev bija? Sports? Man, loģiski, jā, sports. Tas nav priekšmets uz sports. Man patika anatomija. Jā? 7. Klasē, ka bija vienīgais gads, ka bija anatomija. Mm. Es skaidrās. Tev mīļākais bija tehniskā grafika, es zinu. Jā. Pasaka čau, kakau. Matilda saka čau.